Re, viss ēters ir te! Bēgļu gaitās Latvijā nonākušie ukraiņi darba gaitas uzsākuši arī akadēmiskajā vidē. Latgales augstskolās darba atradušie pētnieki, balstoties nevis subjektīvās izjūtās, bet gan statistikas datos, slavē Latviju kā valsti, no kuras vismaz ekoloģijā Ukraina varētu mācīties. Kāpēc tā ukraiņu zinātnieks izvaicāja Dinī Jemeļjānova? Valsts izglītības attīstības aģentūra kopš aprīļa piešķīrusi stipendijas 20 ukraiņiem pētījumu veikšanai Latvijas augstskolās vai zinātniskajās institūcijās. Viena no viņiem ir ekonomikas zinātņu docente Galina Siņicina, kas darbu atradusi Rēzeknes tehnoloģiju akadēmijā. Pavasarī viņa vērtējusi maģistra darbus, apmeklējusi zinātniskās konferences, bet šobrīd zinātniece raksta divas publikācijas, kas veltītas zaļā kursa ieviešanai pārtikas nodrošināšanai. Problēmas у всех примерно одинаковые, да? Это сохранение. Problēmas visur ir apmēram vienādas. Tās ir ekoloģiskas vides saglabāšana, logistikas izmaksu minimizēšana, kvalitatīva drošu produktu ražošana un to realizācija. Taču pētniece secinājusi, ekoloģijā Latvija Ukrainai ir soli priekšā. Tas tāpēc, ka šeit aktīvāk tiek meklētas un atrastas inovācijas apkārtējās vides saglabāšanai. Plaši izplatīta arī mājražošana. Ekoloģiskā situācija, diemžēl, Ukrainā ir sliktāka nekā Latvijā. Esmu sajūsmā par jūsu pārtikas produktiem, gan piena, gan gaļas produktiem, gan dārzeņiem, un arī gatavā pārtika, proti tie pusfabrikāti, kas jums ir ne tikai garšīgi, bet praktiski tie ir kā mājās pagatavot ēdieni. Vides tīrību Latvijā slavē un tās izpētei plāno pievērsties arī akadēmiķis Jevģēnijs Ņikiforovičs, zinātnieks no Kijevas. Viņš darbu atradis Daugavpils universitātē, atgriežoties pilsētā, kur polietas un latvieša ģimenē savulaik dzimis un izaudzis. Mēs sabirājams iehotīt kusok Daugavu ot granīcas Bielorusijas. Mēs grasāmies aptvert daļu Daugavas no Baltkrievijas robežas līdz dabas parkam. Ja notiktu kāda indīgu vielu noplūda, mēs modelētu, kā tās izplatītos un kā tās ietekmēt apkārtējo vidi. Viņš kopā ar kolēģiem Daugavpils universitātē gan vēl meklē finansējumu šo un iespējams vēl citu pētījumu veikšanai. Valsts izglītības attīstības aģentūrā norāda, ka 900 eiro vērto stipendiju izsniegšana turpināsies līdz augusta beigām, taču atbalsta kārtība nākamajām akadēmiskajām gadam vēl tiek izstrādāta. Ukraiņu zinātnieku plāni atšķirās. Kad visu to sākās, mēs atrodamies pavisam ne no Ukrainas. Kad tas viss sākās, mēs ar sievu nemaz neatradāmies Ukrainā, tāpēc man izvēles nekādas nebija. Zināju, kur braukšu, uz mājām, un šeit tiksim galā. Uz mājām Daugavpilī? Tieši tā. Tur ir mājas, tur dzimtas saknes, tur ir visa dzīve. Tāpēc mērķis ir viens. Kā turpmāk ritēs notikumi, šobrīd nevaru pateikt, bet, protams, ka vēlos atgriezties mājās. Turklāt tieši savā, ierastajā mierīgajā dzīvē. Abi zinātnieki joprojām arī turpina strādāt attālināti katrs savā Ukrainas akadēmiskajā iestādē. Dinija Jemeļjānova, Māris Justs, Latvijas televīzija.